Līdz šim Latvijai bija jābalso par Dallas Mavericks, Washingtonas Wizards un Brooklyn Nets, bet ir uzdodusies vēl viena komanda, par kuru mēs varam skaļi bļaut un sekot viņiem līdzi. Un tā ir komanda Toronto Raptors. Pašā video sākumā esam atklājuši mistēriju, tātad mums ir nevis jauns spēlētājs NBA, jā, bet mākslinieks. Nu, parakstīja līgumu uz diviem gadiem ar Toronto. Paldies Dievam, ka ir Instagram. Fantastiska platforma. Vienreiz mani pamanīja un uzrakstīja menedžers Toronto. Nu, es, protams, neatticēju, domāju, ka tas ir joks. Scams kaut kāds, jā? Jā, jā. Fakes, bet viņš bija īstais. Nu, tā man paveicas. Geta teica, nu, ne tikai viņa, ka Raimonds tipa ir Geta tētis, kurš izdomā vārdu Geta un kā organizators, bet es kā vairāk kā dizaineris un mākslas tētis, kurš izdomā visu koncepciju, vizuālo tipā. Bet priekš Toronto es vispār visu brendingu uztaisīju. Varētu tā, ka būtu, ka Toronto Raptors ir krūtākās vispār nu, vizualizācijas, tas vizuālais tēls, ne? Nu ir, jā. Tā, tas ir nereāli, jo man mājās tas... tāla Dallas Mavericks biļete. Viņi klasiski balta, ne? Es zinu, viņi pirmie uztaisīja ar mākslu, tipā, un visi ir ļoti priecājas. Komandai patīk pareim arī. Rekurējuši speciāls krēkliņš ar lākšas uzrakstu. Un tas ir nereāls. Es noformēšu rāmi un kaut kur šeit gribu uzlikt. Es pareizi saprotu, ka tas ir tas, uz kā teorētiski tu šo arī var uztaisīt? Vai? Jā, tas ir viens no instrumentiem. Jā, nav ar cipa kā ar zīmeli. Tā zīmēt un tā, jebkurā. Tas ir vienkārši neaptverami. Man acīm tagā skaroties, es likās tās, ok, tātad tu vienkārši sāk kaut ko skricelēt, jā, čik, un pēkšņi ir seja. Magically. Stūrītis, kur ir strādāja, tas ir planšets lielais, jā. Un tā ir toši lielā planšets. Tas ir sketchbook, notes, tur ir, no. Tātad re, kur ir nomiruši Instagrams, Facebooks, jā. Twitteris. Bet neskatoties ne uz ko, translation iet pa YouTube. Ā, tātad šis tiks tiek atrādīts. Izdzīvo, YouTube izdzīvo. YouTube izdzīvo beigās. Sanāk, tava māksla darba ir uz vāka, un jā, vēl atsevišķi rakstiņš ir iekšā vēl. Re, kur ir darbiņi. Tāpēc izmanš, šitais ļoti šāk, patīk stils. Jā, šāks postē. Jā. Šitas bija tas, ko Šaks ielika un tur, kur... Nu jā, viņš bija skandalos, diemžēl. Pārāk skandalos. Kur ir mans īstais zīmējums? Ar parasto zīmeli uzzīmēts. Nu, ļoti es vērts. Bezmaksas Wi-Fi sauc. Tu esi duls, bet ļoti labā nozīmē. Ja šīs skicas nozīmē to, ka šis ir kaut kas, kas nav paveikts vienkārši? Nē, nu tas ir priekš lieliem darbiem bija doma. Jā, tas skices. Es pēc tam domāju uztaisīt lielas veselas glēznes. Mm-hmm. Nu, ar to pašu tēmu, bet riktīgāk, nu, kā teikt. Teiksim, tādā komfortiņā beigās, nu, tu jūties tieši zīmējot sportu, vai ne? Nu, tas tos mīļākais. Nu, vismīļākais, jā, no bērnības tā. To kā diedas runājot vai kā, laikam šitien dzīvojot, viņu nekad nevar trūkt. Jā, šeit tāpat kā jūrā. Nu, tipa spēka vietā, kur var atpusties pilnīgi un ne par ko nedomāt. Tad, Vladislav, šobrīd ir Toronto Raptors sasniegts NBA. Jā. Kas ir nākamais kaut kāds mērķis? Vot es domāju, vai tas ir problēma, tas ir tā neliela depresija sākas pēc Toronto. Yeah. Es domāju, kas ir nākošais? Nu, labi, būs Chicago vai Lakers vai vēl kaut kāds klubs. Bet pa lielam tas ir jau, nu, viss. Tesla? Olimpa tipa ir. Nu, augstākais līmenis. Visas pārējās jau zem. Nu, saku, varbūt kopā kaut ko ar Elonu Masku, tu varētu kaut kādam... Viņa šitē raķetēja, ar kuru sāks braukt ceļojumos uz Marsu, tu varētu viņiem uztaisīt dizainiņu viņa raķetēja. Droši vien, NASA. Jā, NASA dizains. Tas ir next level.